Un tā, mīļie draugi, mēs esam aizvadītos, var teikt, pāris mēnešus veltījuši tam, lai apskatītu vienu konkrētu jaunās derības fragmentu, proti kalna sprediķa sākumu, Matevaņģēlija 5. Nodaļu. Esam varbūt mazliet jau paguruši no šī teksta, bet šī iemesla dēļ es gribētu šodien apstāties pie vienas citas īsas tēmas, kas īstenībā ļoti interesanta un ļoti nozīmīga. Un saistās ar burtiski pēc dažām dienām priekšā stāvošo pelnu dienu, kas, kā jūs zināt, pēc kristīgās tradīcijas ievada tā saucamo gavēņa vai Kristus ciešanu laiku, kas ir tāds īpašs periods baznīcas gadā, liturģiskajā gadā, šīs 40 dienas pirms lieldienām, kuru mērķis ir palīdzēt mums kaut kā, nu, teiksim tā, aktivizēt vai kaut kādā veidā paspilgtināt, pastiprināt mūsu garīgo dzīvi, mūsu iekšējos garīgos meklējumus. Un tāpēc es šovakar gribētu parunāt par tēmu tieši gavēnes, gavēņu laiks un meditācija. Tas, ko mēs šajos vakaros kopīgi un arī katrs savā dzīvē daram. Kas ir tas, kas varbūt šos divus iedzienus vieno? Un es domāju, tur ir daudz ļoti interesantas paralēles un šis gavēņa laiks ir labs tiešām instruments, lai mēs to izmantotu katrs arī savā garīgajā dzīvē. Es sākšu ar to, ka mazliet atgādināšu, ka saskaņā ar biblisko skatījumu garīgā dzīve ir balstīta uz trim lieliem vaļiem, uz trim lieliem tādiem atbalsta punktiem, par kuriem tai pašā kalna sprediķī Jēzus arī cita starpā runā. Un tā ir sena ebreju vai tātad jūda tradīcija, ka priekš garīgās dzīves kopšanas ir vērtīgi trīs instrumenti. Lūkšana, gavēšana vai gavēns, un trešā lieta ir žēlastības darbi, kas tika bieži vien saprast ļoti konkrēti, proti mācīšanās ziedot, mācīšanās palīdzēt cilvēkiem, kas ir tev līdzās trūkumā, nu tā tad atvērt savu praktisko dzīvi tam, lai es lietotu manā rīcībā esošās resursus citu labā. Un ebreji uzskatīja, ka tikai tad, ja šīs trīs lietas iet kopā, tad īstenībā mūsu garīgā dzīve ir nu, tāda pilnvērtīga un ir spējīga sasniegt mērķus. Tās pirmās divas lietas, lūkšana un gavēšana, tā ir tāda diezgan individuāla lieta. Savukārt šī atvēršanās savam tuvākajiem ir tā, kas mūs iesaista tādā plašākā pasaulē un parāda mūsu atbildību, bet savukārt tikai iesaistīties apkārtējā pasaulē mēs nevaram, ja mēs vispirms neesam kaut ko piedzīvojuši sevī. Un, protams, centrā ir lūkšana, bet savukārt lūkšanai ir svarīgi saprast, ko mēs ar lūkšanu gribam panākt, kas ir tas, kas ir lūkšanas mērķis. Un te savukārt gavēņas un gavēņa laiks mums var ļoti palīdzēt. Kā jau pats šis vārds gavēnis norāda, tas nozīmē, ka tas ir laiks, kurā mēs atturamies no kaut kā. Un, protams, jūs visi zināt šo vienkāršo versiju, kas, jā, neapšaubām ir arī viena no versijām, ko mēs šodien varam izskatīt. Proti, ka gavēnis nozīmē atturēšanos no noteikta veida ēdieniem. Un tā atkal bija ļoti sena ebrejiska tradīcija, kas sacīja, ka tam, ko tu ēd, ir vērts pievērst uzmanību, jo ar caur to ne tikai tu tīri fiziski sevi ietekmē ļoti spēcīgi, bet tas ir arī viens ļoti labs instruments, kā mēs tūlīt runāsim, lai paceltu vispār savā apziņā to, kas tu esi. Jo tad, kad mēs sēžamies pie galda, tā ir tāda no vienas puses ļoti rutinizēta lieta, katrs mēs te vairākas reizes dienā parasti ēdam, bet tai pašā laikā tas, kā tu to dari, kādā veidā, tas var ļoti palīdzēt tev kāpināt tādu arī klātbūtni un izpratni vēlreiz par to, kas tu esi, kas ir tava identitāte, ko tu centies sasniegt. Bet interesantā kārtā šis gavēšanas aspekts, ja jūs tā mazliet aizdomājaties, ļoti cieši saistās ar to lūkšanas formu, par kuru mēs runājam šajos meditācijas vakaros. Proti, tā ir lūkšana, kuras viena no galvenajām iezīmēm ir tā, ka mēs atturamies. Mēs atturamies no savas apzinātas, intensīvas darbības tajā klasiskajā izpratnē, kā cilvēks to iedomājas,
ka, piemēram, lūgt Dievu, tas nozīmē mēģināt izlūgties kaut ko, mēģināt panākt to, ka Dievs kaut kā labvēlīgāk paskatās uz manu dzīvi, uz manu situāciju. Vai gluži vienkārši, ka lūgt, piemēram, nozīmē nepārtraukti ģenerēt sevī, radīt sevī kaut kādus tādus celsmīgus tekstus, ko sacīt Dievam. Piemēram, nu labi, labi, es nelūdzu tikai par sevi un savām vajadzībām, es teiksim, varu viņu slavēt, es varu viņu godināt, es varu kaut kā viņam būt pateicīgs. Bet arī tur ļoti bieži cilvēki, nu, liek iekšā lielu aktivitāti, vai ne? Nu, kā tad es Dievam tur tā gari un plaši varētu izstāstīt to, ko es jūtu un kas viņš ir un kāpēc viņš man ir svarīgs. Tad lūk, klusā lūkšana. Pieturās pie tā, ko Jēzus Kalns prediķī saka, ka tad, kad jūs lūdziet Dievu, tad nepļāpājiet kā pagāni. Stāsts nav par to, ka tu vienkārši kaut ko murmini un vienkārši kaut ko nebūt no sevis radi. Stāsts ir par to, ka tu mācies būt Dievu klātbūtnē. Lūkšana ir vienkāršākajā veidā izsakoties pievērstība Dievam. Tas ir tas brīdis, kad ne jau tie vārdi tik daudz svarīgi, cik tas, ka tu esi... Tava uzmanība, tava iekšējā pievērstība ir veltīta Dieva klātbūtnē. Un šādā nozīmē lūkšanu pazīst tik viens cilvēks, arī tie, kas varbūt līdz galam to vārdos tā neizsaka un neformulē, tas ir tas brīdis, kad mūsu sirds ir atvērta šai mistiskajai klātbūtnē, šim avotam, no kā mēs visi nākam. Un tāpēc klusā lūkšana ir gavēšana attiecībā pret zināmiem vārdiem, zināmām tādām iekšējām kustībām, kur mēs mācāmies to visu nolikt malā un saprast vienu lietu. Kā ar Dievu mēs sastopamies, piedodiet par tādu sarežģītu varbūt formulējumu, bet tomēr, ar Dievu mēs sastopamies esības līmenī. Nevis darbības līmenī, bet esības līmenī. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka Dievs un es, ja tā drīkst teikt, mēs esam klātesoši, tāpēc, ka mēs esam. Nu, ir īpaši tāpēc, ka Dievs ir. Tāpēc mēs esam šeit, tāpēc mēs esam ar viņu kopā. Un nevis ir tā, ka ja es kaut ko daru, tad es esmu ar viņu kopā, un ja es kaut ko nedaru, tad es neesmu ar viņu kopā. Tas būtu tāda darbības pietuvošanās, vai ne? Nu, teiksim, ja Dievs būtu kaut kur blakus istabā un tikai tur, tad, protams, man vajadzētu ieiet šajā blakus istabā un tad, nu, es ar viņu sastopos. Bet mēs sastopamies ar viņu jau esības līmenī. Un tas nozīmē, ka tā mūsu darbošanās, tai skaitā iekšējā, verbālā darbošanās, ir, viņai ir sava vieta, sava nozīme, bet tas nav absolūti priekšnoteikums, lai mēs ar viņu sastaptos. Un kādreiz var gadīties ar mums tā, kā mēs to daudzreiz esam runājuši, ka tas, kas mums visvairāk traucē, ir šī ļoti lielā aizņemtība ar sevi, ar savām domām, ar savām koncepcijām. Tā doma ir apmēram tāda, ka es ieskrienu iekšā telpā, kurā man ir kāds tuvs vai pazīstams cilvēks, un es sāku kaut ko runāt. Un tas cilvēks mēģina man pateikt, klausies, vai netur īstenībā. Nu, patās ir notikusi viena svarīga lieta, kas visu to steli maina, bet man nav laika klausīties, vai ne? Es esmu aizņemts, es jau zinu, ko man vajag, vai ne? Viņš mēģina pateikt, baga, bet nē, es esmu aizņemts ar sevi. Jūs pazīstat šādas situācijas. Un ļoti bieži mēs esam šādā situācijā arī attiecībā ar Dievu. Tāpēc, ka mēs esam palasījuši Bībeli labākajā gadījumā, sliktākajā gadījumā kaut ko paklausījušies, paskatījušies, un mums liekas, ka mēs visu zinām. Un tad mēs ejam pie Dieva kā visaugstākie teologi. Un mēs zinām jau tagad, ko viņš, kas viņš ir un kāds viņš ir, un tad mēs ar viņu tur mēģinām kaut kā tikt galā. Tad lūk, atturēties no tā. Atturēties no tā un mācīties saprast, ka mēs ar viņu tiekamies šajā esības līmenī. Un principā mums nekas īpaši cits nav vajadzīgs, kā vienkārši apzināties šo faktu. Un lai cik tas vienkārši izskatītos un izklausītos, tas eventuāli ir viens no sarežģītākajiem uzdevumiem. Mācēt un spēt būt kopā ar Dievu, vienkārši būt, ļaut viņam darboties. Tas ir cilvēka egoistiskajai dabai diezgan liels pārbaudījums, maiki sakot. Un tas ir, ko mēs mācāmies. Bet ko es šovakar gribu vēl izcelt īpaši, domājot par šo... par meditāciju kā garīgā ceļa sastāvdaļu. Es gribu vēlreiz atgriezties pie tēmas, kam garām ejot esmu jau pieskāries. Proti, jūs zināt, ka mūsdienās ir tāda ļoti populāra lieta, ko daļēji saist arī ar kristīgo meditāciju. Tas varbūt nav pat īsti līdz galam nepareizi, ka to saist kopā. Bet mūsdienu tādās diezgan sekulārajā pasaulē
ir pazīstamas dažādas meditācijas formas, un viena no tām ir tā saucamā apzinātības meditācija, apzinātības praksa. Angliskais vārds mindfulness, ja jūs ierakstīsiet kādos meklētājos, jūs atradīsiet tūkstošiem un tūkstošiem dažādas kvalitātes avotus, kas runās par šo apzinātību, kā mēs latviski viņu tulkojam. Un man jāatzīst ir, ka mūsdienās, diemžēl, ar šo vārdu tiek saprasta daudz šaurāka lieta, nekā viņa sākotnēji bija. Un tas mūsdien, tā mūsdiena izpratne par apzinātību ir apmēram tāda, ka apzinātības meditācija nozīmē to, ka cilvēks mācās praktizēt tādu stāvokli, kurā viņš bez tādas tiesājošas vai kaut kādas izvērtējošas attieksmes mācās pamanīt un pieņemt pilnīgi visu, kas tanī brīdī viņa apziņas plūsmā parādās. Nu, tātad apmēram doma tāda, es apsēžos un es nāku ar tādu iekšēju attieksmi, ka es vēlos vienkārši redzēt, kas notiek. Un es vēlos to pamanīt. Un tad es pamanu manī visādas domas un sajūtas un emocijas un blakus kaut kas notiek un manī kaut kas notiek. Un es mācos to visu fiksēt. Es mācos to vienkārši apzināties. Es mācos to vienkārši ieraudzīt. Un šāda prakse, pirms es viņu mazliet tā kā pakritizēju, šāda prakse ir ļoti laba lieta. Tādā ziņā, ka viņa patiešām iemāca vienu ļoti svarīgu lietu. Proti, ka dzīve notiek. Ka dzīve ir kaut kāds process, kurā mēs piedalāmies. Mēs, protams, mēģinām izdarīt kaut kādas izvēles un tur viņu ļoti ietekmēt, bet lielās līnijās, ja jūs esat godīgi, jūs redzēsiet, ka dzīve vienkārši notiek. Un tieši tāpat arī mūsu domas. Viņas vienkārši rodas. Un tas nav tāds ļoti apzināts process, ka es tagad varētu viņas tā radīt. Drīzāk es varu viņas, tad, kad viņas ir radušās, es varu viņas tur atsijāt mazliet un kaut kādas domas mēģināt attīstīt un citas varbūt mēģināt no viņām tikt vaļā. Bet pats tas process manī ir tāds diezgan stihisks, ļoti maz pakļauts manai gribai. Tieši tāpat kā arī ārējā pasaule, godīgi sakot, ļoti pretojās maniem centieniem viņu nokontrolēt un padarīt tādu, kādu es gribu redzēt. Tāpēc mācīties pieņemt visu, kas šajā mirklī ar mani notiek, ir tiešām ļoti laba lieta. Bet man ir jāatzīst, ka tas oriģinālais koncepts par šo apzinātību, kas bija pazīstams arī tajā skaitā austrumu tradīcijās, šis koncepts nāk ar mazliet citu noskaņu. Un tas, es gribu vienkārši jums to likt pie sirds, lai jūs esat gudri cilvēki, jo tāpēc, ka mūsdienu pasaulē par šo lietu raksta dažādi autori, un man liekas, ka daži no viņiem nepārāk godīgi sakot zina, ko viņi raksta. Bet tas sākotnējais uzstādījums, ko nozīmē šis sati vai smriti jēdziens, ko tulko šobrīd kā mindfulness, kā šo apzinātību, tā sākotnējā doma bija ļoti interesanta. Apzināties šajās austrumu tradīcijās nozīmē nevis šo vienkārši mehānisko tādu lietu pamanīšanu, bet apzinātība viņiem nozīmēja sākotnēji to, ka, piemēram, ja kāds cilvēks ir izvēlējies iet garīgo ceļu, nu, piemēram, nu, nezinu, nu, viņš ir, teiksim, nu, paņemsim ekstrēmu piemēru. Viņš ir, teiksim, kļuvis par kaut kādu mūku, kurš tagad praktizē tur kaut kādu savu ticību, vai ne? Viņš līdz ar šo garīgā ceļa izvēli ir, piemēram, apņēmies veikt zināmas darbības. Viņš ir izvēlējies zināmas ētikas principus likt savas dzīves pamatā, piemēram, nu tur, nezinu, nebūt vardarbīgam vai, teiksim, runāt patiesību vai vēl kaut ko tam līdzīgi. Viņš tā tad ir, nu, apņēmies kaut ko savā dzīvē darīt savādāk. Tad lūk, šis satī vai šī apzinātība nozīmē, ka cilvēks neizlaiž no savas apziņas šo savu mērķi. Apzinātība nozīmē, ka tu visu laiku esi nomodā par to, kas tu esi un ko tu gribi darīt un kam tu piederi un kas ir tavas vērtības un kas ir tas, ko tu gribi sasniegt. Jūs visi zināt, kā tas dzīvē mēdz notikt, vai ne, ka kaut kādos apgaismības brīžos mēs tur izdaram izvēles, un es turpmāk tā un šitā un nekā savādāk, līdz nākamajai reizei.
kuru mēs pamanām, protams, tad, kad durvis jau ir aizcirtušās, un tad mēs pamanām, ups, mēs esam turpat atpakaļ. Tad lūk, nepazaudēt šo izjūtu, kas es esmu. Saglabāt viņu, darot jebkuru darbu. Jā, protams, no vienas puses būt klāt, jebkurā darbībā ar to, ka es daru viņu, nu tā, ka es esmu klāt, nevis es kaut kur tur lidinos apkārt. Bet no otras puses, piemēram, ikvienā sarunā ar kādu cilvēku. Es apzinos, kas es esmu, es apzinos, kas šeit notiek, es apzinos. Es esmu, kā saka šis vārds, mindfulness, es esmu pie pilna prāta, es esmu pie pilnas apziņas. Es darbojos ar maksimāli skaidru apziņu, klāt pie tā, kas notiek. Un šī te sākotnējā doma, draugi, bieži vien tika pazaudēta, vēlāk tur konkrēti Birmas budismā ienāca iekšā šī te ideja par apzinātību, vienkārši kā par pilnīgu atvērtību esošajam momentam, kas ir samērā jauns koncepts, bet šovakar gribu likt jums tātad pie sirds, ka šī klusuma meditācija nevienmēr nozīmē tādu tukšumu tādā nozīmē, ka vienkārši es tagad kaut kā mēģinu atmest, kā lai to pasaka vispār, ka es tā kā, nu, mēģinu nekas nebūt. Es pat nezinu, vai tas palīdzoši tā pateikt. Es nezinu, kā jūs to darat, ja? Bet, nu, tā doma, es mēģinu kaut ko nepareizi pateikt šobrīd, līdz ar to ir sarežģīt. Bet tā doma ir, ka oriģināli, sākotnēji, gan šajās austrumu tradīcijās, gan, protams, neapšaubām arī kristīgajā tradīcijā. Apzinātība nozīmē šo atcerēšanos. Šo atcerēšanos. Kas es esmu? Kam es piedaru? Kas ir mani mērķi? Būšana klāt. Būšana šeit tam, kas es esmu. Un, sacīt, latviešu valodā ir rudimentāri palicis pāri mazliet kaut kas no tā, jo mēs, piemēram, lietojam tādu interesantu vārdu kā apzinīgs. Piemēram, ja mēs lietojam vārdu apzinīgs skolnieks vai apzinīgs sava darba darītājs, tad ko mēs saprotam? Mēs saprotam no vienas puses, jā, ka viņš pirmkārt māk koncentrēties uz savu darbu, ka viņš māk mācīties vai darīt savas lietas skaidrs. Tur ir šis aspekts, bet apzinīgs tas nozīmē, ka viņš, teiksim, neļausies novirzīties no savu mērķi. Ka tas nebūs tā, ka, teiksim, viņš sāks kaut ko darīt, un tad viņam izsit kāds laukā, ienāk prātā cita doma, viņš visu pamet, aizmirst, beigās izrādās nekas nav paveikts, nekas nav izdarīts. Apzinīgs cilvēks patur prātā šos savus mērķus un šos savus uzdevumus. Ja? Un redzēt šeit, es uzskatu, ka mēs nākam pie tā, kas ir gavēņa laika uzdevums. Gavēņa laika uzdevums kristīgajā izpratnē ir kāpināt šo skaidrību par to, kas mēs esam, un palīdzēt mums mobilizēties iekš tā, ka mēs neejam tādā ikdienišķā, tajā iluzorajā lietu plūdumā, kur tur viss ir ļoti svarīgs, protams, un viss ir steidzīgi jāizdara, bet beigās mēs nesaprotam, kas mēs esam. Gavēns grib mūs tā kā pamodināt. Viņš grib mūs izcelt laukā. Viņš grib, ka mēs saprotam, kas mēs esam un kam mēs gribam piederēt. Ja? Ka mēs dzīvojam vienu mazāk automātisku dzīvi. Mazāk tādu dzīvi, kurā mūs kaut kas cits rausta. Un vairāk tādu dzīvi, kurā mēs saprotam, kas mēs esam, un mēs paliekam pie šiem saviem principiem, pie šiem saviem mērķiem un uzdevumiem. Jaunajā derībā tas bieži vien tiek raksturots ar vārdiem būt nomodā, būt pie skaidras apziņas, pieminēt to, kas mēs esam. Viens spilgts piemērs, pie kā mēs esam apstājušies vienā no reizēm, arī ir atrodams jaunajā derībā. Un tas ir tāds interesants stāsts, kas, manuprāt, ir precīzi par šo. Un tas stāsts ir par to, ka Jēzus kopā ar saviem mācekļiem, viņš dodas uz Jeruzālēm, uz galvaspilsētu, un viņš jau sen ir brīdinājis savus mācekļus, ka tas nebūs nekāds tāds triumfs, bet, protams, tie nedzird. Tie domā, ka Jēzus ir tagad skaidrs, ka viņš ir tur kaut kas īpašs un ka Dievs ir ar viņu un tā, un viņi tagad iet ar tādu lielu pārliecību,
ka tad, kad Jēzus iezies uz Jeruzālēmi, tad visi sapratīs, ka viņš ir īstais vīrs, kas var tagad vadīt tautu pretī visiem viņas apspiedējiem. Un līdz ar to, kā jūs zināt, cilvēkos mēdz veidoties bieži vien tāda laba sajūta, ka mēs esam tādi uzvarētāji, un tad, kad viņiem ir tāda sajūta, tad viņi izdarīs lielākās muļķības. Tad lūk, viņi iet šajā ceļā, un tur ir samariešu ciemats kaut kāds. Samarieši tie bija, nu, teiksim tā, līdzīga, radniecīga tauta, taipš ar līdzīgu ticību, un tomēr bišķi atšķirīgi, un tie, kā jūs zināt, visvairāk kaitina, vai nekas ir gandrīz tā kā mēs, bet nav tā kā mēs, tad ar tiem visvairāk var cīnīties. Nu, lūk, viņiem tur labas tās attiecības nav, bet, nu, protams, austrumu viesmīlība paredz to, kad ejot cauri, vienmēr var dabūt nakts mājas un sagaidīt palīdzību, neatkarīgi no tā, kas tu esi. Bet, tad, kad šie te Jēzus mācekļi dodās uz priekšu, piedodiet par manu interpretāciju, droši vien ar tādu lielu šunku, vai ne, ka mēs zinām, kas mēs esam, mums te tagad vajadzēs apmesties. Tie samarieši pasaka, nē. Tie samarieši viņš pasūta, es atvainojos mazliet tālāk, un saka, nē, nebūs te nekāda palikšana. Un interesanti, evaņģēlis saka tieši tāpēc, ka viņi iet uz Jeruzālu. Nu, atsakot, nu, tur ir savs iemesls. Un tagad tie mācekļi atnāk apakaļ, un viņi pārskaitušies. Viņi ir reāli nikni. Un viņi saka, Jēzum, klausies, tu mums esi te mācījis visādas labas lietas. Varbūt daram tā, mēs lūksim Dievu, lai uguns nāk pār to ciemu. Jo viņi tevi ir atraidījuši. Nu tā, toreiz nebija vēl lidmašīnas, te varētu vienkārši uzlidojumu uztaisīt, bet tevi jāprast Dievam. Nu bet labi, bet viņiem jūtās, ka viņi var to izdarīt. Un Jēzus saka, nē. Un viņš saka, vai jūs nezināt, kādam garam jūs piederat? Un tas ir tas, kas ir šī aizmiršanās. Jo redziet, ja tiem mācekļiem pajautāt, nu klausies, nu kādi ir tavi principi, nu vai tu uzskati, ka svešinieks ir jāiznīcina? Nu nē, nu Jēzus acīm mīlēt savus ienaidnieks, nu skaidrs nē, ne? Bet šeit, šajā brīdī jau nu tiešām tas ir jāizdara. Un ir vajadzīgs pamūšanās mirklis, lai tu saprast pagaidi, bet šis jau ir tas mirklis, kurā tu izdari savus izvēles. Ja? Mēs aizmiegam, mēs pazaudējam fokusu, mēs aizpeldam šajās pasaulīgajās, kā Bībele to raksturo domās un lietās, tā vietā, lai mēs būtu tie, kas mēs esam. Un tad lūk šī te mācīšanās meditēt un klusēt un būt šeit un tagad un klātesošam, ne tikai, vēlreiz atkārtošu, ne tikai māca mūs pieņemt to, kas mūsu dzīvē notiek, bet tas māca mums arī būt pie skaidras prāta. Neļauties tam, ka mēs aizpeldam pārāk tālu no šīta centra, kurā mēs esam. Un lūk, ja jums būs laiks un jūs varēsiet atnākt uz dievkalpojumu trešdien, ko sirsnīgi iesaku, tad jūs redzēsiet, ka gaveņa laika sākuma dievkalpojums, pelnu dienas dievkalpojums, kāpēc viņi sauc par pelnu dienu. Tāpēc, ka šajā dievkalpojumā ir viens ļoti centrāls rituāls. Un tas centrālais rituāls ir tas, ka tad, kad mēs esam tā, lūk, apzinājušies, pacēluši savā apziņā to, ka mēs visi kā cilvēki piederam vai tai, vēl ar vien tai vecajai domāšanai, no kuras Kristus mūs ir nācis atpestīt un kurai nav nākotnes un tā tālāk un tā projām. Mēs visi esam tai vecajai domāšanai piederīgi cilvēki, tad, kad mēs to esam apzinājušies savu grēksūdzi. Tad mēs nākam pie altāra un mūsu piere tiek apzīmēta ar pelniem, ar krusta zīmi, uzvākot uz pieres, izskatās mazliet jocīgi, bet īstenībā ļoti interesanta lieta, jo sakot, liekot šo krusta zīmi uz pieres, cilvēkiem tiek sacīts, piemini, ka tu esi puteklis un pie pīšļiem tev būs atkal atgriezties. Un pirmā brīdī nenormāla depresija. Nu vai ne? Bet no otras puses, draugi, šis vārds piemini, kas tu esi, ir ļoti svarīgs. Jo redziet, atkal man jāpaskaidro, no kristīgās teoloģijas viedokļa ir vienlaikus patiesi divi it kā ļoti dažādi apgalvojumi. Tas viens apgalvojums ir tāds, ka mēs esam kaut kas ļoti, ļoti liels, ļoti nozīmīgs. Kā Dieva bērni, kā Dieva līdzības nesēji. Mēs esam pati Dievam, nu, teiksim tā, varētu, jā, atļauties pat tā sacīt, pati dārgākā
radības daļa. Tieši tā iemesla dēļ, ka mūsos ir sakoncentrēts tik ļoti daudz. No otras puses ir šie atgādinošie vārdi, kas saka, ka tu esi puteklis un pie pīšļiem tev būs atkal atgriezties. Un kādās dzīves situācijās mēs to varam, diemžēl, arī ļoti uzskatām, redzēt, un mēs jau teorētiski visi zinām, ka tā ir liela patiesība. Ka kaut kādā nozīmē cilvēks ir arī ļoti trausla, ļoti īstenībā ierobežota, vāja un īslaicīga būtne. Un tas vienlaiks ir patiesis. Ka no vienas puses mēs esam ļoti nekas, un no otras puses mēs esam ļoti daudz. Mātiņš Luters savā laikā to izteica tādā neparastā formulā, ka mēs esam vienlaikus svēti un vienlaikus grēcīgi. Mēs esam vienlaikus grēcinieki, tātad nu putekļi un pīšļi, no otras puses mēs esam Dieva svētie. Un par ko ir runa, mīļie draugi? Tas atgādina mums vienu lietu. Es atļaušos to mazliet jums nointerpretēt. Tas atgādina mums vienu lietu, ka cilvēks, mēs katrs, ja mēs sevi atraujam no pārējā konteksta, ja mēs sevi atraujam no citiem cilvēkiem, ja mēs paskatāmies uz sevi, nu tādā nozīmē, ka, vācakot, mēs aizmirstam par visu kontekstu, par visu pasauli, par Dievu, par visu, nu, zinamies uz cilvēku. Tad cilvēks ir vienkārši vilmaiņas produkts. Tā ir. Vienkārši mūsos notiek ķīmiskas reakcijas. Mēs esam, nu, jā, mēs esam šūnu mais. Staigājam apkārt, kamēr noveļamies kaut kur. Nu, tā ir, nu, draugi, nu, bet tā ir. No otras puses, ja mēs paskatāmies uz cilvēku lielajā kontekstā, tad mēs sākam redzēt, ka cilvēks ir būtne, kurā spūguļojās un atstarojās tik daudz, kas vēl pāri par šo te fizikālo aspektu. Proti, tas šūnu mais ir spējīgs domāt, just, viņš ir spējīgs reaģēt uz citiem, viņam ir kaut kāda pagātne, pieredze, beigu beigās viņš ir spējīgs domāt par Dievu. Un tad, kad mēs paskatāmies uz šo aspektu, mēs redzam kaut ko ļoti lielu. Ja? Un tāpēc atkal un atkal piedodiet, ka es atkārtojos. Tas ir šis bibliskais stāsts par to, ka cilvēks ir radīts no zemes, bet viņā ir Dieva līdzība. Tātad no vienas puses mēs esam spogulis, no otras puses mēs esam atspīdums. Un tik cāli, cik mēs esam spogulis, tas spogulis pats pa sevi, ne viņš spīd, nekas viņš. Viņš vienkārši ir puteklis un pīslis. Bet tas atspīdums, kas šajā spogulī atspīd, tas ir kaut kas pavisam cits. Un tas nāk no ārpuses. Tad lūk, tas, ko mēs esam aicināti pieminēt šajā gaveņa dievkalpojumā, ir tieši tas, ka cilvēks iegūst savu vietu un lielumu tieši tad, kad viņš apzinās, ka viņš ir saistīts ar citiem, un ka viņš apzinās, ka mana patiesā vērtība nav kā reizi manī iekšā, bet mana patiesā vērtība ir tajās attiecībās, kas man ir dotas, un tajā, ka es varu būt kopā ar citiem, un ka es varu pazīt Dievu un būt kopā ar viņu. Un tāpēc šis vārds pieminēt tur ir tik ļoti svarīgs. Ja? Tātad esi pie pilna prāta. Be mindful. Esi uzmanīgs attiecībā par to, kas tu esi. Jo viena ilūzija ir sacīt, man nevienu nevajag, es pats ar sevi varu iztikt. Tā ir ilūzija, tāpēc, ka tu kādu laiku var viens pats iztikt, tāpēc, ka tu esi uzkrājis sevi ļoti daudz. Bet, kad tu iztērēsi to, tu vienalga redzēsi, ka tu nevari visu iztikt. Un otrkārt, pieminēt, ka es tātad nevaru viens pats iztikt, bet no otras puses, ja es esmu iesaistīts kopā ar citiem, tad manai dzīvei ir vērtība, jēga un mērogs. Un, ja jūs gribat, mana mūžīgā dzīvība nekad nav manī. Tas nav tā, ka manās molekulās ir iebūvēts tas, ka es būšu mūžīgs. Tā dzīvība vienmēr ir atkarīga no apkārtējiem. Tā tad no Dieva, kas man atcerās no šīs pasaules, kuras daļa es esmu. Ja? Tātad par mūžību vispār es varu domāt tikai šajās kategorijās. Un tāpēc gavēņa uzdevums ir mums šīs lietas atgādināt. Tātad palīdzēt mums noturēt atmiņā to. Un tāpēc es jūs aicinu uz visām šīm senajām kristīgajām tradīcijām tieši no šāda aspekta paskatīties. Ja es gribu šos 40 dienas, kas apmēram 10. Daļa no gada, 10. Tiesu Dievam es dodu, ja, 365 dienas, nu labi,
36 pusdienas. Nu labi, bet 40 dienas. Šīs 40 dienas, ja es gribu veltīt kaut kādā veidā īpaši savām attiecībām ar Dievu, tad jautājums ir, kas tur ir centrā. Un ziniet, tur centrā nav tas, ka mēs neēdam gaļu, jo daudz tāpat neēd gaļu. Un tad, kas viņam jāēd gaļu, varbūt, ziniet, tāds baigais gavēns, ne, es tikai gaļu. Ja? Nu tā, tas būtu briesmīgi, to es neiesaku. Bet kas ir tas svarīgais? Ir, ka es pamainu kaut ko savas dzīves rutīnā, un to es ļoti jums iesaku. Pamainu kaut ko savas dzīves rutīnā, lai tas man palīdzētu kāpināt šo apzinātību. Šo apzinātību ne tikai tajā nozīmē, ka es vienkārši vispār esmu pie pilna prāta un saprotu, kas notiek, bet arī apzinātību tādā nozīmē, ka es paturu prātā, kas ir mani uzdevumi, kas ir mani mērķi, kas ir tas, kam es piederu. Pamainīt kaut ko savā rutīnā. Un tas iemesls, kā dēļ tieši ar ēšanu, tas bija saistīts, ir tas, ka nu, tu ēd vairākas reizes dienā, kā es sacīju. Un tas nozīmē, ka ja tu izmaini kaut ko tajā, kā tu ēd, tas nozīmē, ka tu ticat man, nu, jūs jau visi to zināt, ja esat mēģinājuši, nu, tu to pamani. Tu to pamani, nu, ka nav tur tas cukurs vairs klāt, jā. Un tā, un pirmkārt, lai viņš tur nebūtu, tev jābūt pie pilnas apziņas, un šādi tad pieliekās tāpat. Bet otrkārt, tad, kad viņš tur nav, tad tu to jūti. Un jūs saprotat un pareizi, gavēņa mērķis nav mocīt sevi. Gavēņa mērķis nav tagad, nu, ka izģindis es tur velku, vēl 38. Dienu iet, vēl divas jānoturās un tad uz slimnīcu. Bet es mēģinu saprast, ka es esmu izmainījis kaut ko, kas mobilizē manu iekšējo garīgo dzīvi. Kas tātad man palīdz dzīvot mazāk automātiski. Mazāk automātiski. Un jūs varat paši to padomāt. Jā. Tātad mērķis nav vēlreiz atkārtoši sevi mocīt. Mērķis ir iespraust kaut kādus pieturs punktiņus. Savā ikdienā, savā dzīvē, kas man atgādinātu. Līdzīgi kā meditācijā, ne? Kāpēc mēs sakam to vārdu vai lūkšanas vārdu vai frāzi, vai ne? Tieši tāpēc, cita starpā, ne jau tāpēc, ka tagad, ja Dievam tu pateiks 58 reizes vienu to pašu, tad viņam, nu, tad viņš tā sapratīs. Bet tas stāsts ir par to, ka tanī brīdī, kad es vairs nesaku šo frāzi, jo es esmu aizpildējis savās domās atkal vakardienā vai rītdienā, tad es to pamanu. Ja? Un tā frāze man paliek, man palīdz atgriezties atpakaļ, man palīdz saprast, ne, nu šeit tas notiek, šeit tas process notiek. Ja? Tieši tāpat mūsu dzīvē. Mēs ieliekam vienkārši karodziņus. Un tāpēc ir labi to izdarīt, draugi, tāpēc, ka, redziet, kādreiz ir tā, cilvēku motivācija ir ļoti interesanta. Motivācija mums visu laiku svārstās, pilnīgi jebkurā jautājumā. Tiksim, ja mēs gribam kaut ko izdarīt, tad bieži vien tā, ka mēs esam ļoti motivēti, tad mēs varam kalnus gāst. Tad mēs tur, zin kā, cilvēks tur piedzēries no rīta, viņš pamostās, viņš ir nenormāli motivēts atmest, un viņš, teiksim, ir gatavs tur nez ko darīt, vai ne? Bet tas ir dažas stundas, tas nav pārāk ilgs laiks, ja? Tad lūk, tā motivācija uziet augšā, mēs saprotam, kaut kas būtu jādara, kaut kas būtu jāmaina. Nu labi, mēs nedzeram, mēs kaut ko citu, kaut kas būtu jāmaina. Tā motivācija ir. Tad viņi pēc tam nokrītās, un tas ir pilnīgi skaidri jāsaprot, ka tā tas arī notiks. Bet, ja tajā motivācijas augstajā punktā mēs iespraužam šos dažus pieturs punktiņus, mazas, sīkas, labas, miekāšas darbībiņas, tad pētījumi pierāda un dzīves praksa pierāda, ka tad, kad tā motivācija nokrītās lejā, tad cilvēks nav spējīgs pieņemt jaunas lēmumus, viņš nav motivēts uzņemties jaunas kaut kādas lietas, bet kaut kādas vienkāršas darbības, kuras viņš jau tā kā iepriekš ir apņēmies, iepriekš jau ir nolēmis, viņš bieži vien izdara. Tāpēc, ka nu, tā motivācija nav pilnīgi nulle. Viņa vienkārši ir zema, bet viņa nav nulle. Un šis ir interesants moments, ka tādā veidā mēs varam, piemēram, gavēņu laikā, mēs apņemamies kaut ko, izdaram, mēs iesākam šo periodu, un tad mēs viņu mēģinam noturēt. Ar to mēs mācamies ļoti daudz ko par sevi. Un tā nu ir liela taisnība, ka kamēr mēs neesam mēģinājuši kādu savu paradumu iesīkstējuši mainīt, tamēr mums ir sajūta, ka mums nav problēma un kādiem citiem ir problēmas. Bet tad, kad mēs mēģinam mainīt kaut ko tiešām sev ierastu, tad mēs saprotam, cik mēs esam nebrīvi. Bet tātad ideja vairākas reizes dienā piespiest sevi atcerēties, kas ir šis laiks. Un tā, ka es atceros, kas ir šis laiks,
Es atceros, kas ir manas apņemšanās. Es atceros pēkšņi visu. Un es esmu atkal šeit. Es esmu pie pilnas apziņas. Tāpēc baznīca visu kaut ko ir darījusi. Tur dievkalpojumu savādāk noformējusi, baznīcu savādāk noformējusi, lai citās krāsās mēs būtu, mūziku mazliet citu klausās, vēl visu kaut ko citu dara, lai tikai atgādinātu, ka šis ir kaut kas, kaut kāds īpašs laiks. Jā. Protams, tas nenozīmē, ka mēs vienmēr tā dzīvosim, bet tas nozīmē tikai to, ka mēs kādu laiku to darīsim. Un šīs atkal 40 dienas ir brīnišķīgs laiks, lai kaut ko labu sevī iestrādāt. Tā ir viena lieta. Tātad gaveņa laiks mēģina palīdzēt mums kāpināt mūsu šo apzinātību. Otra lieta, ko gavēns izdara, viņš māca mūs ieraudzīt nemainīgo, kas atrodas aiz visas tās mainīgās virspuses, kas mūsu dzīvē notiek, draugi. Un tas ir cieši saistīts ar šo apzinātības attīstību. Proti, kāpēc mēs šajās 40 dienās domājam par Kristus nāvi pie krusta? Tas nav tāpēc, ka tas tā labi pienākās ik pa brīdim atcerēties svarīgus notikumus pagātnē. Bet, kā mēs esam arī ar jums runājuši, tas, kas toreiz notika ar Jēzu, priekš mums ir tik ļoti svarīgi vieniemeslu dēļ. Šis stāsts dažādās, protams, formās atkārtojas nemitīgi. Nemitīgi. Un es uzdrošinos jums apgalvot, ka cilvēks, kurš neredz, nejūt vai kuram nav palīdzēts ieraudzīt, kā Kristus ciešanu ceļš nemitīgi pasaulē atkārtojas, īsti līdz galam nesaprot to, kas notika toreiz. Jo tas, kas notika toreiz, ir unikāls Kristus personas dēļ. Jā, protams. Bet tas nav unikāls pēc savas struktūras. Un tas ir tieši tas svarīgais, ko mums ir gaveņa laiks grib atkal iemācīt. Viņš grib sacīt, ka tās lietas, par kurām iet runa, ir šeit un tagad. Tas, par ko Jēzus tur toreiz runāja un ar ko viņš toreiz sastapās, ir precīzi tas pats, kas notiek tagad. Un tā tas būs līdz galam. Tad, ka būs gals, nu tad tas varbūt nebūs vairs tā. Bet kamēr gals vēl nav, tamēr viss ir daudz maz pavecam. Process atkārtojas. Un tieši tāpēc jaunā derība mums ir tik svarīga, ka mēs mācamies atpazīt krustā sišanu tagad, mēs mācamies atpazīt Dievu klātbūtni tagad, mēs mācamies redzēt, kā cilvēks atstumj no savas dzīves to, kas viņam visvairāk ir vajadzīgs, un savukārt labprāt sakot tam, kas viņam īstenībā nepalīdz, un tam līdzīgi, un tam līdzīgi. Ja? Un atkal tas iet kopā ar šo vēlmi būt šeit un tagad, ar šo vēlmi būt klāt, ar šo vēlmi atpazīt procesu. Tāpēc mēs īpaši domājam par kaut kādām garīgām tēmām, mēs lasam kaut ko, mēs šajā laikā īpaši tam pievēršamies, jo mēs gribam atšifrēt šīs lietas. Mēs gribam redzēt, kā tas darbojas. Mēs gribam redzēt, kā tad Kristus mums reāli palīdz. Viena lieta ir pateikt to deklarācijas formā. Nu, vai ne, viņš mūs ir atpestījis no visiem grēkiem. Ja pareizi saprot šo formulu, jā, tā ir pilnīgi pareiza formula, bet lielākā daļa cilvēku, viņi vienkārši, manuprāt, es to nesaku par jums. Es to saku, piemēram, par teoloģijas studentiem, ar kuriem man šatad nāk saskaties, un es viņam varu personiskāk pajautāt, nu kā tu to saproti? Tā man liekas, ka tas, kā viņi to saprot, ir ļoti tā plāni. Tāpēc, ka izrādās, mēs vienkārši atkārtojam šīs lietas. Mēs esam dzirdējuši, mācītājs tā saka, tur kaut kur citur mēs esam tā dzirdējuši, mēs viņus tā atkārtojam, bet ja mums tā pieķer pie kakla un pajautā, nu kas tad tas ir, nu tad tās atbildes nenāk tik vienkārši. Tad lūk, mēs mācamies ieiet iekšā procesos. Trešā lieta ir, ka gaveņa laikā mēs mācamies apzināties tātad vēlreiz savas izvēles, kam tad mēs gribam piederēt. Kam mēs gribam piederēt? Par to mēs runājam aizvadītajās lekcijās. Vai mēs gribam piederēt tam, kas paiet, un tam, kas beidzas? Vai mēs gribam piederēt tam, kas nāk, un tam, kas sākas? Ja. Un te atkal ir tā izvēle. Tu jau nevari saprast, kam tu gribi piederēt, un kā tu to vari izdarīt, ja tu nesaproti, ja tā drīkst teikt, neizjūti šos procesus. Vai ne? Un es vēlreiz likšu jums pie sirds, draugi, ka izprast to, kas ir kristietība, un kas ir tas gars, uz ko Kristus mūs aicina, nav tik triviāli vienkārši. Tāpēc, kā Jēzus pats to paredzēja, ka nāks laiks, kurā daudzi
darbosies viņa vārdā un īstenībā nebūs šo viņa garu satvērošu, vai varbūt būs tam pilnīgi pretēji. Ja? Kam es gribu piederēt? Kas ir manas izvēles? Un trešais ir, protams, tas, vai ceturtais ir tas, ka gavēņa laiks mums iemāca vai māca to, ka ir cilvēka dzīvē kaut kas, kā mēs arī pagājušajās reizēs runājam, kaut kas mazliet svarīgāks nekā vienkārši īslaicīgs komforts. Un cilvēks, kurš nepārtraukt, grib vienkārši būt komfortā un baidās, ka tik kaut kas nenotiek, visticamāk beigu beigās jūtās zaudētājs. Un tas atkal, ko Lieldienas runā. Viņas runā par šo uzdrošināšanos, izdarīt izvēles, saprast, kas tās par izvēlēm, izdarīt izvēles un iet tām līdz. Tas ir, ko Jēzus sacīja. Ja kāds grib man sakot, lai tas ņem savu krustu un nāk man līdz. Ja, un tie nebija tādi, tie nav tādi vienkārši tādi smuki vārdi. Tā ir ļoti liela patiesība. Ja tu gribi savā dzīvē piederēt Dievam un Kristum, tev nāk skāpt pāri robežām, kuras tev ir dabiskas un citiem ir dabiskas, un rezultātā tas nav tik vienkārši. Ja. Bet tā tad mēs kāpinam šo apzinātību, šo apziņu. Un, nu jā, līdz ar to gavēņa laika uzdevums ir palīdzēt mums šo te aktivitāti kaut kā restartēt sevī, un tāpēc noslēgumā vēlreiz aicinu tikai jūs saprast, ka šis ir laiks, kurš mudina mūs patiešām izdarīt kaut kādas izvēles, apņemties kaut ko, un jums pašiem tas ir jādomā, es domāju, neviens, ne, no, ok, es varu jums pateikt, ko vajag darīt, bet tas nepalīdzēs. Ir svarīgi pašiem izdomāt, kas ir tas, kas man palīdzēs, šajā laikā neaizmirst, tā rupi vienkārši izsakoties, ka es esmu Kristus māceklis, vai ka es esmu cilvēks, kas gribu garīgi augt, kas man palīdzēs neaizmirst, un kas man palīdzēs nenobīties, neatkāpties no tā, ka es izdaru izvēli, un ka es apliecinu to, kas, manuprāt, ir patiesība, un kas ir nākotne, un kas ir mīlestība, uz ko Kristus mūs aicina. Ja. Šādā nozīmē, paradoksālā kārtā, meditācija, kur ir tik šausmīgi vienkārša lieta, vai ne? Apsēsties un būt šeit un tagad un saprast, kas tu esi, un saprast, ka Dievs ir šeit. Ļoti audzina mūsu raksturu, viņi ļoti veido mūs par cilvēkiem, kas esam spējīgi šajā pasaulē dzīvot un funkcionēt. Nu, lūk tā. Tātad galvenais ieteikums ir izmantot šo laiku, izmantot to, varbūt kādam jāapņemās no jauna, regulāri meditēt, ko? Es nedomāju, ka visiem tā nav problēma. Viss vajag tā divreiz dienā no rīta un vakarā, tā ļoti smuki to dar. Ja jums tā veicās, ļoti labi, es jūs apsveicu. Ja ne, brīnišķīgi iespēja. Es kaut ko darīšu. Un es mācīšos visu to, kas mani virza nost. Nē, nu šodien nē. Nu reāli, nu šodien es nevaru. Tā jau es varu. Bet nu ne šodien, jo rīt ir tas un vakar bija tas un es nevaru. Nu, ka tie ir tie maldi, tās ir tās ilūzijas. Nu, ko nezinu, nevari. Nu, protams, ka tu vari apsēsties Dieva klātbūtnē. Ja es tev sacītu, tev ir jāsakomponē Dievam simfoniju, nu, par godu, nu, tad es vēl varētu saprast, ka šodien nevar. Zin kā, vakar tur grūta diena, un tad šodien nevar. Bet apsēsties, pasēdēt Dieva klātbūtnē, to var. Ja. Un tas tāpēc tādā ziņā tur nav kur daudz paslēpties, nu, ko es nevaru apsēsties. Nu, stāvi, nu, ej. Bet esi pievērsts Dievam. Un tad tu saproti, nu jā, tie ir vienkārši tie mirkļi, kuros manas domas jaucās nost, un kur es neesmu disciplinēts, kur es neesmu tāds, kāds es varu būt. Ja? Tā kā tā ir ļoti nozīmīga lieta. Labi, kādi varbūt jautājumi, komentāri, piebildes, iebildes? Droši. Vēl kādas minūtītes varam tam notīt. Jā, droši. Jā.
Aha. Jā, tieši tā. Kāpēc mēs ticības apliecībā sakam, mēs ticam uz miesas augšāmcelšanos? Jāreiz mēs saprotam, ka pie pīšļiem to atkal atgriezīsies. Un tā ir liela taisnība. Jūs uzstādāt ļoti labu teoloģisku jautājumu tādā ziņā, ka viņš ir labāks nekā varbūt pat pirmā brīdī liekas. Jo tiešām tas ir biblisks teksts, kas saka, ka Dievs Ādamam piedrauda ar šiem vārdiem, ka piemina, ka tu esi nācis no zemes, vai ne? Un pie zemes tev būs atgriezties. Kāpēc augšām celšanās un kāpēc miesas augšām celšanās? Pavisam īsa atbilde ir tā, ka kristietība uzskata, ka cilvēka dzīve ir ārkārtīgi vērtīga. Un proti, ka šī pasaule ir, nu kā lai jums pasaka, viņa, protams, ir cikliska un ritmiska. Bet tai pašā laikā viņā, ja tīpaši cilvēka dzīvē, mēs varam redzēt aizvien kaut ko unikālu un jaunu. Mēs nedarītu pareizi, ja mēs iedomātos, ka šī pasaule ir vienkārši tāds bezjēdzīgs cikls, saka kristietība. Kristietība saka, viņai ir, pasaulē ir savs sākums un pasaulē ir savs mērķis. Un līdz ar to judeo kristietība uztaisīja pretstatā varbūt austrumiem, kuriem laiks ir diezgan cikliska parādība, uztaisīja šo izpratni par vēsturi. Nāca ar šo atziņu, ka piemēram, ka teiksim, laiks ir identificējams, un ka viņš ir kaut kādā ziņā unikāls. Piemēram, nu, teiksim, ja mēs sakam vārdu Abrahāms, tad mēs nedomājam kaut kādu, nezinu, entitāti, kura šeit virs zemes ir bijuši entās reizes, bet mēs domājam to konkrēto dzīvi, kas ir aprakstīta, teiksim, tur pirmajā Mozes grāmatā, tajās un tajās nodaļās. Tur ir viens cilvēks ar saviem mīnusiem un plusiem, ar to, ko viņš zina un ko viņš nezina, ar to, ko viņš tic un kam viņš nespēja noticēt. Un tas ir konkrēts cilvēks. Un tad visa vecā derība saka, ka Dievs saka, es esmu Abrahāma Dievs, es esmu Izaka Dievs, es esmu Jēkaba Dievs, un viņš sauc vārdā šos konkrētos cilvēkus. Un ar to judeokristīgā tradīcija nāca ar šo svarīgo pieteikumu, ka Dievs, jeb šī lielā realitāte, viņš redz mūsu katru, novērtē mūsu katru, un katra cilvēka dzīvē ir savu vērtību. Pilnīgi neatkarīgi no tā, kā mēs spekulētu par kaut kādiem citiem garīgiem lielumiem, katrs mēs dzīvojam šo vienu konkrēto dzīvi, kura ir apzīmēta ar konkrētu vārdu un uzvārdu, ja tā drīkst teikt. Viņai ir konkrēts sākums un konkrēts gals, un šādā nozīmē katra dzīve ir unikāla. Tad, lūk, augšām celšanās ir ļoti interesantais kristīgais koncepts, kas saka, ka cilvēka eksistence sadalām nevis divās daļās, bet trijās. Tātad klasiskais sadalījums ir divdaļīgs – dzīve un dzīve pēc nāves, kur dažiem viņi ir cikliski, citiem viņi aiziet okeānā kaut kādā un tā tālāk, bet ir dzīve un dzīve pēc nāves. Tad kristietība saka, ir dzīve, tad tu nomirsti, tad ir dzīve pēc nāves, dusēšana kapā, atrašanās pie Dieva vai kaut kā tā, un tad ir augšām celšanās. Tā ir dzīve pēc dzīves pēc nāves. Un šis trīsdaļīgais sadalījums saka, ka mēs uzskatām, ka tad, kad pasaule ir pabeigta, tad ikvienam cilvēkam, kas šajā pasaulē ir bijis, ir dota iespēja piedalīties un redzēt šīs pasaules augļus un rezultātus. Tāpēc tas, ko mēs apliecinām tajā ticības apliecībā, nav kaut kas ļoti mehānisks, lai gan daži teologi tā to ir interpretējuši, ka Dievs salasīs visas molekulas kopā un mēs nostāsimies. Tādi kādi nu, mēs esam. Bet es domāju, tas stāsts ir par to, ka mēs ticam, ka pilnīgi katra cilvēka dzīvei ir dota līdzdaļa tajā Dieva nākotnē. Tieši tai cilvēka dzīvei, kas ir nodzīvot šeit. Un tā miesa, es gribētu vēst jūs uzmanību, tā miesa, par ko tur ir runa, nav tikai, piedodiet, gaļa. Ja? Tā miesa ir visa mūsu dzīve. Nu, ja jūs gribat, jūs nebūsiet ļoti tālu no patiesības, ja jūs sacīsiet, mēs ticam uz cilvēka dzīves augšām celšanos. Tā miesa ir viss, kas ir ar tevi noticis. Un tieši tas izskaidro, ka mēs neaugšām ceļamies vienkārši, nu viens tur nomirst, es ļoti atvainojos sirmā vecumā, un viens tur nav iemācījies, es atvainojos vēl staigāt un tā tālāk. Un tad mēs domājam, kas tur notiks, kas tagad, kā tas tur viss būs. Ne? Runa ir par šo dzīvi, par visu to kopumu, kuram ir sava vieta šajā Dieva paredzētajā nākotnē.
Un tas, ko mēs apliecinam, tā tad ir, ka mēs uzskatām, ka cilvēka dzīve nezaudē savu vērtību, mēs uzskatām, ka viņa neizzūd kaut kur nebūtībā, bet mēs ticam un apliecinam, ka mēs ticam, ka katra cilvēka dzīve iegūst savu vietu un iegūs savu vietu šajā lielajā Dieva mūžībā. Un tāpēc jums jautājums ir vietā, tas nav tik mehāniski, kā mēs varbūt to dzirdam, ka tas ir vienkārši stāsts par to, kā latviešiem ir tas luterāņiem, tas ticējums, ka krusts jāliek kur? Kapā? Kaigalī. Kāpēc? Tāpēc, ka ceļās augšā, tad var pieķerties. Un tad ir foršāk piecelties. Nē, nu jūs smēties, ne? Nu, tā problēma, ka tas krusts varbūt sen jau mazliet ir, kā saka, gājas zudumā, bet nu labi. Pieķerties vajag, ja? Nu nē, tik traki nē. Tik traki nē. Vai, nu jūs paņemat vēl vienu lietu. Jā, kopumā jaunā derība apmēram 5 dažādi veidi, kā tiek saprast, kas ir augšāmcelšanās, un jums ir liela taisnība, ka, piemēram, apostols Pāvils vispār principiāli pamatā runā tikai par šo garīgo augšāmcelšanos. Piemēram, starp citu arī Jēzus pats atnāk, tur viens cilvēks viņam saka, Jēzu, es tev gribētu iet līdzi, jā, bet man tur jāiet, jāaprok tēvs. Un tad jūs domājat, nabaga tēvs nomirs un neļauj Jēzus viņam viņu aprakt, jā. Bet nē, tēvs jau vēl dzīves kāreiz. Stāsti par to, ka šis cilvēks saka, bet man ir pienākumi, man tur ir, teiksim, jākalpo tam un tam, un tad, kad es varēšu būt brīvs, tad es varēšu to sakot. Un Jēzus saka dramatisks vārds, šausmīgs vārds. Viņš saka, lai mirušie aprok mirušos, bet tu nāc man līdz. Bet nu labi, tur neiesim eksegētis dziļi, bet tā galvenā doma tieši tā, ka viņš arī uzskata, ka īstenībā cilvēks var būt garīgi miris, jo viņš ir atslēgts no realitātes, viņš ir atslēgts no tā lielā kopuma. Jo kas ir nāve? Nāve ir nošķirtība. Ja tu, piemēram, dvēseli nošķirās no miesas, tad ir fiziska nāve. Ja dvēseli nošķirās no Dieva, no gara, no realitātes, tad ir garīga nāve. Un patiesībā šī nošķirtība tā tad ir tas, kas ir nāve. Un savukārt augšām celšanās ir tas brīdis, kad tas, kurš ir bijis pazudis, tas, kurš ir bijis svešumā, tas atgriežas. Un kad vecākais dēls tēvam sūdzās par to jaunāko dēlu, kāpēc tu viņam to teļu tur kāvi, tad viņš saka, redz, tavs brālis bija miris, un tad viņš ir dzīves. Tā kā jums ir pilnīgi taisnība, ka jaunā derība arī šādi skatās uz augšāmcelšanos, kā uz tagadnīgu notikumu. Protams. Bet ticības apliecībā mēs apliecinam to, ka katra cilvēka dzīve saglabājas. Un tieši dzīve saglabājas, un saprotiet, tāpēc jau pastāv, arī tie briesmīgie vārdi un koncepti par teiksim, debesīm un elli un vispārējo. Jo traki, patiesībā traki, draugi, es gribu jūs pabiedēt, drīkst bišķiņ, vakars ir vēls, bet nu, ja patiešām ir tā, ka mēs dzīvojam šo dzīvi un mēs par viņu atbildēsim, tas ir diezgan svarīgi, kā mēs viņu nodzīvojam, ne? Jo viņi viss tur ceļās augšā, ar viss, kas tur ir. Es domāju, vakar nomazgājos, lai ne, nu tad es tagad esmu gatavs augšām celties. Nē, tu celies augšā ar visu to stāstu, ar visu to miesu, ar visu to, kas tu esi bijis. Un līdz ar to ir ļoti no svara, kā mēs dzīvojam, un ļoti no svara, kā mēs paši redzam, un kā citi redz to, ko mēs esam darījuši. Tieši tas ir tas izšķirošais. Jā. Neteoloģisks jautājums. Jā. Jums ir, zinām, taisnība tādā nozīmē, ka mums nevajadzētu iedomāties, ka tas, ka mēs esam radīti 6. Radīšanas dienā pašās beigās, ka tas tagad nozīmē, ka mēs esam nosacīti principiāli labāki par pārējo radību.
un ka mēs drīkstam attiekties kaut kā neuzmanīgi pret pārējiem, un ka mēs drīkstam, teiksim, nu, uzvesties, lūk, kā jūs ļoti labi tur raksturojat, ļoti egoistiskā veidā. Es domāju, ka tā ir pilnīga taisnība, un ka es personiski mazliet bīstos, es te sāku arī mazliet tanī brīdī, kad es to teicu, jo es pat bīstos lietošos slaveno teicienu, ka mēs esam radības kronis un tā tālāk un tā projām, ja? Jo tas mūsdienu pasaulē smaržo, maigi sakot, pēc tā, kā mēs attiecamies pret to pasauli, kas ir mums apkārt un cik bezatbildīgi mēs kādreiz viņu izmantojam un kā mēs beigās dabūsim un dabūjam no tā visu ciest. Tā tas tiešām ir. Tas iemesls, kā dēļ cilvēks tiek mazliet īpaši izcelts, ir viņa atbildības dēļ. Respektīvi, cilvēks saskaņā Bībeles izpratni ir tas radījums, kuram ir vairāk nekā jebkuram citam radījumam dota spēja un iespēja apzināties to, kas viņš ir, un līdz ar to iejaukties vai, lietosim maigāku vārdu, līdzdarboties pie radīšanas procesa vairāk kā jebkuram citam. Un tas rada divas problēmas. Tātad no vienas puses šī iejaukšanās spēja var būt kaut kas ļoti labs, un mums ir tas jāaizstāv un jāaizsargā, mums jādod cilvēkam iespēju. No otras puses, protams, šī iejaukšanās spēja var būt arī destruktīva, un attiecīgi mums ir visas tās pārējās problēmas, ko cilvēks ir spējīgs ienest iekšā. Es sacītu, ka tas vienīgais iemesls, kādēļ mēs nosacītu varam runāt par cilvēku kā kaut ko īpašu, ir tiešām tas, ka mums ir tā iespēja ietekmēt šo pasauli un piedalīties pie viņas. Varbūt mazliet dziļāk, vairāk, nu, mūsu iespējas ir lielākas, un līdz ar to mūsu atbildība ir lielāka. Un es domāju, ka kristīgais skatījums, draugi, ir tāds. Mēs pamazām ejam uz to, bet tas skatījums ir tāds, ka vispirms mums jāsaprot, ka katrs cilvēks ir vērtīgs, un viņam ir savas kaut kas, ko mums ir jārespektē. Arī tad, ja tas cilvēks, nu nezinu, nav gluži tāds, kādu mēs viņu gribētu redzēt, mums ir jārespektē, ka viņš ir cilvēks, un viņam ir savā ziņā tieši tādas pašas tiesības būt kā mums. Jautājums, protams, nu, ko darīt tajā situācijā, kad viņš pats kļūst agresīvs vai kaut kādā ziņā nu, ļaunprātīgs pret citiem. Tad mums atkal ir jāatrod metodas, kā mēs tādā situācijā rīkojamies un kā mēs, teiksim, to ierobežojam un kā mēs viņam liekam saprast, ka tā lieta neiet. Bet no vienas, lai kā mēs negribētu, respektīvi, lai kā mēs nepieļautu, ka cilvēks ir destruktīvs, mums vienalga jāapzinās, ka tas viņa potenciāls ir tieši tāds pats kā mūsējais. Un līdz ar to, kas ir arī svarīgs temats, iespējams, ka tas cilvēks ir destruktīvs, tāpēc, ka tam ir kaut kāda cēloņa, vai ne? Un ka mēs esam kaut kāda ziņā atkal līdzatbīgi un līdzatbildīgi pie visu tā, kas notiek. Piemēram, pasaulē ir ļoti forši pateikt teroristi vai vēl kaut kas. Jā, neapšaubām neattaisnoja nemaz, un otrs puses, tam ir kaut kādi, varbūt arī cēloņi, kāpēc tas tā ir, kāpēc noteikti tās pasaules teritorijās tas tā veidojās. Jā, reliģija ir viena lieta, bet reliģija bieži vien ir vienkārši aizsaks. Jautājums ir, vai mēs gribam uzņemties šo atbildību un saprast, ka mēs kaut kādā ziņā esam līdzīgi, un ja kāds no mums nokļūst bedrē, tad tas ir tāpēc, visticamāk, viņš tajā bedrē ir kaut kādā ziņā iekritis savas vai citu vainas dēļ. Tas tā ir. Tā ir pašā laikā, vēlreiz, tas, ka mēs esam ar šo milzīgo atbildību apveltīti, arī uzliek mums zināmas pienākumus, un kristietība nebūtu nav tāda, kas runā tikai par tiesībām, viņi runā arī par mūsu atbildību, par mūsu pienākumiem, par to, kas mēs esam kā cilvēki. Un mēs nevaram sacīt, es esmu cilvēks, es gribu baldīt visas privilēģijas, bet es negribu uzņemties atbildību par to, kas es esmu. Un es domāju, tas ir tās, bet es nepabeidzu, ka sākam mēs ar cilvēkiem, bet principā es domāju, ka nākotne pieder arī tam, ka mēs rūpējamies par radību daudz vairāk nekā līdz šim. Daudz vairāk nekā līdz šim. Un mēs sapratīsim aizvien vairāk, ka cilvēkam būt tas nozīmē arī meklēt risinājumus tam, lai neradītu bezjēdzīgas ciešanas arī citiem. Ne tikai cilvēki. Ja? Bet tas, protams, ir tāls. Salīdzinoši, lai dažiem ir tuvāk tie, kā jūs labi raksturojāt. Tas mans kaķītis man ir labāk saprotams, jo ja viņš cieš, tad es ciešu līdzi, vai ne? Tie tur tajā otrā galā, lai viņi tur cieš, tie cilvēki. Paši vainīgi. Nu, respektīvi, tā tas ir. Bet es domāju, ka tādās lielās līnijās mēs būsim spiesti, zināmā mērā, rēķināties arī ar radību, jo mēs esam atkarīgi no šīs pasaules, kurā mēs esam. Tur bija kaut kas jau, jā, droši.
Jūs man uzdodat sarežģītu jautājumu. Es sacītu tā, ka kopumā kristīgā teoloģija atbildētu, ka augšāmcelšanās skar pilnīgi visus cilvēkus. Kas attiecas uz pārējiem radījumiem, par to mēs nejūtamies tiesīgi atbildēt un spējīgi atbildēt. Bet mēs atbildam par visiem cilvēkiem, par cilvēku dzīvi, par to, ka ik viens cilvēks, gan labi, gan ļauni, ja tā drīkst teikt, gan tie, kas mums patīk, gan tie, kas mums nepatīk, gan tie, kas grib, gan tie, kas negrib, ir spiesti un būs savā ziņā spiesti saskarties ar to, kas ir viņu dzīves, kā klasiķis teica, sausais atlikums. Kas ir tas, kas ir viņu dzīves rezultāts. Un šeit ir svarīgi tas, ko cilvēks dara, bet dīvainā kārtā tur ir svarīgs arī tas, ko mēs ar to daram. Jo bieži vien mēs to stāstu vēl parakstam garāk, un tad tur parādās tā dzīve, un varbūt dzīves laikā mēs to cilvēku vērtējam vienā veidā, un tad, kad jau ir paiet kāds posms vēsturē, mēs pēkšņi pilnīgi savādāk viņu sākam redzēt un viņu darbu. Ļoti daudzi cilvēki savas dzīves laikā netiek novērtēti. Viņi netiek saprasti un paiet kaut kāds tur laiciņš un pēkšņi saprot bāc. Kāds ģēnijs bija mūsu vidū, cik tas bija svarīgi, ko tas cilvēks darīja, un mēs kaut kā pilnīgi savādāk to sākam redzēt. Tāpēc tas stāsts ir tāds garš un plašs. Labi, mīļie draugi, daudz jautājumu, tas ir labi. Mēs meditēsim.